Re, viss ēters ir te! Valsts ieņēmuma dienests pabeidzis izmeklēšanu vienā no vērienīgākajām pēdējā laika lietām par restorānu tīkla gan bija izvairīšanos no nodokļu maksas. Izmeklēšanā secināts, ka valstī nodarīta gandrīz 1 000 000 eiro zaudējumi un krāpniecības schēmas organizēšanā un izpildē iesaistījušās 9 personas. Un plašāk stāsta Liena Baris Sermole. Zibatmiņas pievienošana kases aparātam, krāpšanas programmatūras aktivizēšana un pēc tam daži klikšķi mainot kasē ieņemtās naudas apjomu. Šāda krāpniecības metode tika izmantota gan bija restorānos. Valsts makam tādējādi garām pagājuši vismaz 958 000 eiro nesamaksātu pievienotās vērtības un ienākumu nodokļu veidā. Valsts ieņēmuma dienas šodien ģenerālprokuratūrai nosūtīja lūgumu sākt kriminālu vajāšanu pret 9 personām. No sabiedriskās ēdināšanas uzņēmuma puses 5 personas, kas ir atzītas par aizdomām sturamām, ir darbinieki, gan grāmatveži, inkasātori, datorspeciālists, 1 persona ir finanšu direktori un 1 persona ir valdes loceklis. Savukārt, no kases aparāta apkalpojušā dienesta puses, tātad 1 persona ir faktiskais uzņēmuma īpašnieks un vadītājs, un 2 persona ir viņa radinieks, kurš jau praktiski veica šī te pakalpojuma, ja to tā var nosaukt, uzstādīšanu un apkalpošanu. Kriminālvajāšanu lūgts uzsākt pēc panta par izvairīšanos no nodokļu nomaksas organizētā personu grupā, par ko draud cietumsots līdz 10 gadiem. Lai arī iesaistīto vārdus valsts ieņēmuma dienestā nesauc, minētā finanšu direktora visdrīzāk ir Saeimas deputāta no Saskaņas frakcijas Sergeja Potapkina sieva, gan bei finanšu direktore Gaļina Karmača. Īpaši pēdējā izmeklēšanas cēlienā notikusi aktīva sadarbība ar prokuratūru, kuras ziņā būs tālākā lietas virzība. Šī komunikācija un ciešā sadarbība ar prokuroru liek domāt par to, ka lieta virzīsies diezgan ātri uz priekšu. Uzņēmums valsts ieņēmumu dienas ieskatā tagad strādā godīgāk. Legalizētas algas, par ko liecina, ka oficiālais apmērs palielināts uz pusi, un uz pusi lielāks ir arī norādītais uzņēmuma apgrozījums. 200 000 eiro no valstī nodarītajiem zaudējumiem tas jau arī atmaksājas valsts budžetām. Savu atbildību uzņēmumā atzīst. Oficiālu paziņojumu par kriminālvajāšanas uzsākšanu saņēmumu neesam, bet tas, kas attiecās uz izmeklēšanu, mēs jau iepriekš norādījām, ka ar izmeklēšanu sadarbojāmies un zaudējumu esam atzinuši un, kā zināms, esam sākuši veikt atmaksu, turklāt pēc pašu iniciatīvas to daram jau šobrīd, negaidot gads nosūtīšanas prokuratūru vai tiesas spriedumu. Uzņēmumā darbu gan turpina tie paši valdes locekļi. Par citiem darbiniekiem uzņēmumā komentārus nesniedz, jo, kā norādīja uzņēmuma juridiskais pārstāvis, apsūdzības vēl nesot uzrādītas un nav zināms, par ko tieši katrs tiek vainots, līdz ar to komentēt konkrētu personu nesot korekti. Liena Barisa Sermola, Igors Stāts, Latvijas televīzija.